Ventspilī droši var saukt par Latvijas ziedu un strūklaku galvaspilsētu. Pateicoties dārznieku uzticīgajam darbam, pilsētas ielas gada siltajā laikā izrotātas ar ziediem oriģinālās dobēs, ziedu piramīdām, kā arī kompozīcijām iekārāmajos grozos. Ziemā ziedu skulptūras tiek ieterptas ziemas kažociņos. Ar ko dārznieki nodarbojas rudenī un kā ziedu rotu sagatavo augstumam? Rudens sezonā vēl ir palikuši arī vasaras puķes. Papildinot, varbūt, ka kāda puķa nav izdevusies vai ir noziedējusi, tad tajās vietās mēs papildam nedaudz ar rudens augiem. Tās ir krizantēmas, virši, kāposta augi, nedaudz kāda graudzāli iejaucot iekšā. Lienesot mazliet to rudens krāsainību arī iekšā. Bet tā var teikt, arī viengadīgās vēl ļoti labi izskatās. Dārznieki šobrīd ir aizņemti ar daudz dažādiem darbiem. Šobrīd arī lielajā laukumā notiek zālienu mēslošana, jo lielais laukums mums ir centrālais laukums, un zālienam, protams, ka ir jābūt ļoti labam. Mēs viņu mēslojam 3 reizes gadā, un šobrīd notiek jau rudens zālienu mēslošanās. Un, protams, arī sētnieki grāba lapas, lai redzētu to zālienu skaistumu, zālienu zaļo masu. Tubāko dienu laikā būs atvests arī sīpolpuķes, un jau sāksim domāt par to, kā tās arī jādabū un ir zemē, jo tas skaits ir diezgan liels. Un lai neievilktu tas varbūt līdz Ziemassvētkiem, jāsaka tā, tad drīz arī tam ķersimies klāt. Jo es tā domāju, ka drīz tā vismaz meteorologa soka būs tuvākajās dienās salnas. Bet to mēs redzēsim. Tā kā drīz būs jāķerās pie sīpolpuķu stādīšanas, jo tas apjoms mums ir diezgan liels un tas prasa diezgan daudz laika. Lai arī sagatavot to dobi ir vispirms jāuzrok un metriniem ir jānograbj un jāizlasa kāds ārā varbūt kāds grūzes ir un protams, ir jāiestāda sīpolpuķis, tas prasa diezgan ilgu laiku. No jauna ir pasūtīts ap 140 tūkstoši, jāsaka tā, un šī gada noraktās arī ir ļoti labi saglabājušās un es domāju, ka tas skaits varētu nemainīties, varētu būt ap 160 tūkstoši, pat varbūt 180, tā kā, pavasars būs vēl krāšņāks, es domāju, ka būs vēl krāšņāks nekā šis. Sola ļoti bargu ziemu. Vai kaut kas varētu notikt ar tām sīpolpuķiem kaut kur zemē? Nē, protams, ka to paredzēt nevar, bet tāpēc sīpols stāv 2 sīpolu dziļumā, viņas atrodas nedaudz dziļāk. Cerēsim, ka mūsu bargā ziema neskars tik ļoti. Ventspilnieki pat neievēro, kā pilsēta maina ziedu ietērpu. Pie tā visu gadu strādā vesela komanda Ventspils labiekārtošanas kombināta darbinieku. Pavasarī Ventspilī uziet ap 200 tūkstošiem sipolpuķu, vasarā 65 tūkstoši viengadīgo stādu. Tikko nozied tulpes, tā meitenes ņem ārā noziedējušajās sipolpuķes, tad tiek sagatavota doba viengadīgajām un uzreiz liek arī viengadīgās puķes. Protams, viengadīgos augus mēs jau pasūtam nedaudz, lai ir ar kādu ziedpumpuriņu, ar ziediņu, lai šīs pārmaiņas tā kā, iedzīvotāji nejust, kad ir kaut kāds brīdis ir melns vai ir kaut kāds brīdis zaļš, lai tas brīdis, tas krāsainums ir nepārtraukti. Tāpēc viņi nejūt varbūt to. Protams, jau tas tulpu krāšņums, viņš ir krāšņums, un tad, kad jau ienāk tā viengadīgā puķa, protams, ka tu tā, ka tu jūti nedaudz, bet pēc tam jau viņš atkal dod savu to skaistumu. Kāda ziedi ir šogad lielajā laukumā un cik ilgi turēsies, cik ilgi mēspilnieki varēs izbaudīt? Es ceru, ka vēl kādu laiciņu, protams, jo mēs jau ņemam ārā noziedējušos ziedus, jo ir nepieciešams ņemt un nomainīt, jo es saku, tuvākajās dienās tiks atvest sīpolpuķis un domāsim par to, ka arī šeit diezgan liels apjoms ir jāieliek sīpolpuķi, tā kā meitenēm ir ko darīt. Es ceru, ka vēl kādas 2-3 nedēļas noteikti. Vajadzētu būt šim skaistumam, bet es saku, pakāpeniski tiek ņemts ārā un tas skaistums lēnām jau ietiepjās ziemas iegā. Ko darznieki ziemā atpūšas? Ziemā neatpūšamies, gatavojamies jau jāsaka nākamajai sezonai, var teikt, ka 18. Gada sezonā jau būsim sagatavojušies. Un arī 1. Janvāra, protams, darznieki jau sāk gatavoties jau vēl uz priekšu nākamajai sezonai un gatavosimies jau 19. Gada sezonai, projektējot gan sīpolpuķes, gan piramīdas, gan ziedu kastes, gan darbu daudz, jāsaka. Tā kā mēs jau domājam vienu sezonu uz priekšu ziemā. Droši vien jūs ir tāda sadarbība arī ar Ainavu arhitekti? Jā, mums ir Ainava arhitekta, kā projektējot domā par nākamā gada ziemciešu stādījumiem, par koku stādījumiem. Tā kā tas darba process notiek jau vienu soli uz priekšu, jāsaka tā. Vai Latvijas tirgu tiešām ienāk kaut kas jauns ar puķēm, ar augiem saistīts?
Jā, es teiktu, nepārtraukti ir kaut kāda plūsma, kaut kāda maiņa. Protams, ka ir esošās šķirnes, kas tiek papildināts ar kaut ko jaunu, bet var teikt, jā, katru gadu ienāk kaut kas jauns. Gan arī krūmu, koku jaunumos, gan arī puķu jaunu sortimentā. Tā kā es domāju, ka arī dārznieki strādā cauru gadu. Esam iegādājušies no puķa audzētāja, peoni audzētāja Aldona Vēriņa peonijas, ko centīsimies arī nākamgad nedaudz ienest vairāk, jo peonija moda tomēr ir šobrīd tāda diezgan aktuāla. Ienestīsim arī kaut ko jaunu. Nu, jā, sadarbojamies, var teikt, arī ar Latvijas selekcionāriem, ienesot kaut ko jaunu arī no viņiem. Bet pastāvīgi selekcionāri kādi viņi ir? No kādām valstīm? Mēs pasūtam augus, un tas audzētājs iegādājās kādā no... Drīzāk es teiktu, tā ir Holanda noteikti. Tulpes droši vien no Holandas? Tulpes no Holandas, puķes arī nedaudz nāk no Nīderlandes, tā kā nu nav tā. Ir no visādām valstīm, arī no Vācijas kaut kas ienāk, tā kā ir. Ventspils ir slavena ar saviem ziedu rekordiem. Aprīlī mūsu pilsētā uzstādīts otrais pasaules Ginesa rekords – visātrākā un apjomīgākā vienlaicīga sipolpuķu stādīšana. 6 minūtes 1293 dalībnieki iestādīja 7756 sniegpulkstenīšus. Ko darīs tālāk ar to? Nu, gaidīsim pavasaru, skatīsimies, kas tur būs. Es domāju, ka turpināsies nedaudz arī sniegpulkstenīšu stādīšana, jo mums katru gadu ir tā sniegpulksteņu. Talka. Nedaudz varbūt papildināsim ar narcišu stādījumiem galos, lai to kontūru tā kā iezīmētu, bet es domāju, ka skatīsimies, kāds būs pavasars. Es domāju, ka būs nedaudz kāds pasākums noteikti par sniegpulksteņu stādīšanu. Tas varētu būt arī tur? Jā, kāpēc ne? Turpināsim to sniegpulksteņu laukumu? Jā, jā, papildinot, jo viņam ir, skatīsimies, tik daudz kas būs izdevies un papildināsim ar jauniem sniegpulksteņu stādījumiem. Ja, bet Ventspilī ir divi tādi puķu rekordi. Kā jūs, kā galvenā dārzniece, vispār to vērtējāt, ka Ventspils cenšas uz tādām ziedošiem rekordiem iet? Nu, man jau liekas, ka tas ir prieks, un tā ir, protams, dārznieku parādīšana, kas sev var pierādīt, ka dārznieku to var izdarīt, un kāpēc nē, es domāju, jāmeklē jauns idejas jaunam Ginesam un uz priekšu. Vai liels darbs tiek ieguldīts tieši no jūsu puses Ginesa rekords? Nu jā, dārznieki dabū un pastrādāt, jo ir jādomā, vai tas izdosies, cik daudz. Protams, ir jāiet uz to, lai vienmēr tas līdz galam ir, un diezgan daudz pie tā jāpiestrādā, lai tas gala rezultāts būtu tāds, kā tam ir jābūt. Un vai apmierina gala rezultāts? Protams, skaistums, skaisti. Gan pirmais Ginesa rekords izdevās un bija ļoti skaists. Un gan arī otrais par sniegpulksteņiem. Tā kā dārzniekiem ir lepnums par to, ko mēs varam izdarīt. Kurš izstrādā noformējumu? Noformējumu izstrādās IA ziedu dizains arī Jonēc. Sadarbībā ar floristiem mums ir, un protams, arī ar pilsētas mākslinieci nedaudz. Tā kā kaut kas jauns, protams, ienesās un esošie. Būs skaisti atkal.